Tiks vērtēta četru Rēzeknes domas deputātu slimības lapu izsniegšanas pamatotība, kuru tieši Veselības inspekcijā atbild izvairīgi. Veselības inspekcija nav tiesīga izpaust par kuriem konkrētiem cilvēkiem. Vai viens no šiem deputātiem ir Bartaševičs kungs? Jā. Un tieši Rēzeknes domas bijušo mēru, tagad deputātu Aleksandru Bartaševiču, Latvijas televīzija manīja 18. novembra svinīgajos pasākumos. Tas ir tieši divas dienas pēc tam, kad viņš un vēl trīs deputāti nepiedalījās domas sēdē, jo saslimuši. Tā bija trešā domas sēde pēc kārtas, kura nenotika, jo vairākums deputātu neierodas. Bartaševičs stāstīja, ka viņam palicis labāk, tāpēc piedalījies svētkos. Atviedoklis, ka es neredzu pamatojumu. Divas dienas pēc sēdes, kurā nepiedalījāties darba nespējas lapas dēļ, bijāt redzams 18. novembra svētkos. Tas nav pamatojums? Nē, tas nozīmē, ka par divam dienam man kļuvis daudz labāk, un es uzskatīju, ka es varu aiziet uz svētkiem. Tas, manuprāt, arī diezgan svarīgi. Mm-hmm. Pat, ja kaut kādas iesnas tur palika, es uzskatīju, ka es tomēr varu. Šonedēļ slimības lapa esot noslēgta un viņš atgriezies pie deputāta pienākumu pildīšanas. Veselības inspekcijā norāda, ka darba nespējas lapas tiks vērtētas aptuveni mēnesi. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa mums skaidro, ka lūgts veikt pārbaudes, jo ministrija saņēmusi vairākus ziņojumus, kas saslimušie deputāti redzēti baznīcās, sporta sacensībās un citos publiskos pasākumos. Dāvids Frenefelds, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.